Piekto gadu pēc kārtas Līvānos pie Latgales mākslas un amatniecības centra risinājās sniega skulptūru plenērs. Šoreiz tā tēma bija Es tevi atradu sniegā. Pasākuma idejas autore ir amatniecības centra vadītāja Ilze Griezāne. Sākotnēji tā doma radās ar to lielo sniega daudzumu, tas bija 2005. Gadā. Nu, apmēram kā šogad bija augstums, sniegs, un tad domāju, nu kaut tas tik daudz tā dabiskā materiāla, nu kaut kas ir jāizdara. Vienu gadu sniega skulptūra plenērs nenotika, jo Latvijā toziem nebija sniega. Šogad atkal sniega ir gana, arī sals jau ilgāku laiku pieturas, tādēļ ģimenes ar bērniem, radiem un draugiem. Daloties grupās, brīvdienās no presētām sniega ķīpām veidoja dzīves būtnes, priekšmetus, izdomātus tēlus. Galvenie darba instrumenti bija cirvji, motorzāģi, dažāda izmēra naži, vīles, rīves, lāpstas, leikanas un citi priekšmeti. Otro gadu pēc kārtas uz sniega skulptūru plenēru bija ieradušies arī telnieki no Līvānu novada pašvaldības sadraudzības pilsētas Ukmerģes Lietuvā. Kopumā sniega skulptūru plenērā Līvānos piedalījās 58 cilvēki. No Rīgas, Daugavpils, Rēzeknes, Maltas, Jēkabpils, Līvāniem un Ukmerģes Lietuvā. Sniegā veidotos zaķus, suņus, vāveres, princeses un pilis, kā arī citas tikpat interesantas lietas. Ik viens interesants var apskatīties visu diennakti Līvānos pie Latgales mākslas un amatniecības centra.